kvartālus. Glābēji trenējās novērst ķīmiskas avārijas. Dienas pārstāvi apgalvo, ka mācības esot plānotas jau sen un noliedz, ka tas saistīts ar neseno katastrofu Mārupītē. Kaut arī tas viss izskatās ļoti nopietni, sabraukušas daudz ugunsdzēsēju mašīnas, vīri staigā apkārt spectērpos, tas tomēr ir tikai mācības. Bet tās parāda vienu nopietnu problēmu Latvijā. Mēs joprojām neesam īsti gatavi ķīmiskajām avārijām. Sākoties imitētajai ķīmijas noplūdei uzņēmumu Latvijas ķīmija teritorijā vēl pirms ugunsdzēsēja ierašanās pirmie palīgās teica uzņēmumu darbinieki. Uzņēmumu pārstāvi zina stāstīt, ka vēl pirms kāda laika vairākās ar ķimikālijām saistītās ražotnēs trūka ekipējuma avāriju novēršanai. Šeit gan vīri ir labi aprīkoti un koordinēti, tomēr aizmirst vispirms parūpēties par cietušo un nekavējoties ķers pie noplūdes apturēšanas. Uzņēmumu pārstāvis gan pārmetumiem nepiekrīt. Mēs atnēsam nestis un aizvedam viņu no bīstamas zonas. Tas ir tikai pēc tam, kad jau bija izdarīti vairāk priekšdarbi? Nē, mēs sākām to paralēli visu to taisīt. Cilvēki, tas ir pirmais punkts, ko vajag saglabāt. Profesionāļi, kur notiekošo vēroja no malas, tomēr kļūdu pamanīja. Tomēr stāstīja, ka reālajā dzīvē cilvēki instinktīvi vispirms palīdzētu cietušajam. Vienmēr mācībās ar to jārēķinās, kad cilvēki vairāk ieciklējās to mācībām un varbūt aizmirst. Un paradoksāli, bet reālās situācijās viņi tomēr dara tā kā vajag. Ja? Viņi saprot, ka tas cilvēks jārēja laukā no bīstamās zonas un viņi parasti arī izvelk. Arī glābšanas dienests, gan demonstrējot labu sagatavotību šādām avārijām, atzīst, ka ir lietas, ko uzlabot. Ir kaut kāda zināma problēma noteikti ar kaut kādām specifiskajiem aprīkojumiem, kaut vai kā arī kā tagad redzējām, jā, varbūt nedaudz pietrūks ar un iekārti, kas būtu tiem konkrētajiem puišiem, kas bija ķīmiskajos tārpos iekšā piesārņotajā vidē. Bija zināmas problēmas viņiem varbūt ar to komunikāciju. Latvijā pēdējos gados notikušas vairākas ķīmiskās avārijas, kurās pretrunīgi vērtāts glābšanas dienests darbs. Pēc četrām dienām apritēs divi gadi, kopš Kundziņa salā varēja uzsprākt ar ķimikālijām pilns konteiners. Toreiz Vugdam pārmeta, ka ilgstoši par notiekošo netiek informēta sabiedrība. Bet jūlijas sākumā pēc ugunsgrēka kādā uzņēmumā Mārupītē nokļuva ķimikālijas nogalinot dzīves un paralizējot ūdens apgādi. Šodien gan ugunsdzēsēji atteicās vilkt jelkādas paralēles ar mācībām un pirms pāris nedēļām notikušo. Tad esot izdarīts viss iespējamais un diez vai papildu mācības vai resursi daudz līdzētu. Dāvas valdnieks Andrejs Skangals, TV3 ziņas. Pamazām noveco valsts policijas autoparks. Aptuveni trešā daļa automašīnu ir veca.